Nelielajā Liepnas ciematā, kurš atrodas Krievijas pierobežā, iedzīvotāji par patvērumu meklētāju izmitināšanas centra izveidi runā ļoti izvairīgi. Ļaudis saka, ka par to neko nezina un tikai retais piekrīt savu viedokli paust kameras priekšā. Nepatīkami, ka švieši savā ciematā atmetīsies. Un stāstīja tur no Rīgas, ka viņi ir diezgan mieški. To es nezinu, dzīvosam, redzēsam. Nu, tā labi, būs darbs, cilvēki darbs, būs, būs un nav cīs roki. Ļoti labi, nekas cilvēki pārī cilvēki, kurus nav resti. Ļoti labi ir. Drošība un kā sakās, tur policija biežāk braukās, robežsargi tur. Nu, tur tā, piemēram, pārbaudīts dokumentus, piemēram, visiem vietējiem. Tas pilnīgi nav vajadzīgs. Patvērumu meklētāju izmitināšanas centrs Liepnā izveidots kādreizējās internātskolas dienesta viesnīcas telpās. Centra vadītāji atzīst, ka izprot vietējo bāžas, taču šīs iestādes mērķis ir sniegt palīdzību grūtībās nonākušajiem un integrēt viņus. Centra koncepcija paredz, ka šajienas klientiem nav nekādu ierobežojumu pārvietojoties arī ārpus iestādes teritorijas. Šeit viss notiks tāpat kā centrā mucinieki. Kuram patvērumu meklētājam ir iespēja iziet ārpus šīs teritorijas, braukt ar sabiedrisko transportu, uz tuvāko pilsētu, teiksim, tā tuvākajām pilsētām, iet komunicēt ar cilvēkiem, iekļauties. Centra vadītāji izrādot telpas skaidro, ka klientiem šeit būs pašiem par sevi jārūpējas. Tajā skaitā rūpīgi jāievēro iekšējās kārtības noteikumi. Patvērumu meklētāji paši vienkārši gatavi. Sarūpēs ar maltīti, ieturēs maltīti ēdenzonā. Šeit arī varēs viņi uzglabāt savu, teiksim, pārtiku, kas ir attiecīgi atļaujama glabāt plauktos. Plānots, ka šeit nonāks patvērumu meklētāji bez bērniem un bez kustību traucējumiem. Vīrieši un sievietes no visdažādākajām pasaules valstīm, kuri lūguši patvērumu Latvijā. Ģimenes un cilvēki ar īpašām vajadzībām kā līdz šim tiks novirzīt uz muciniekiem. Šeit pamats un uzsvars ir uz vientuļiem pieaugušiem cilvēkiem, un ja mēs atceramies tad šo 2021. Gadu uzplūdu, ja tad pamatā, ja tie bija vientuļi cilvēki. Mēs redzam, ka tas hibrīdkarš nedomā apstāties, ka viņš turpinās, un līdz ar to, nu, protams, pastāv iespējamība, ka mums atkal varētu būt vēl vairāk patvērumu un pieprasījumu. Visvairāk mucinieku šobrīd mums ir cilvēki no Irānas, no Afganistānas, nu, ir arī vēl dažādas citas tautības, bet tās mazāk. Bet, principā, nu, tas tautību kokteils, ja tā var sacīt, var sastādīt līdz pat 20 dažādu valstu iedzīvotājiem. Patvērumu meklētāju izmitināšanas centrā Liepnā izveidotas 16 darba vietas. Pārsvarā šeit strādās cilvēki no Alūksnes novada. 4 darba vietas pagaidām vēl ir vakantas. Centra izveidē Liepnā ieguldīti aptuveni 1 257 000 eiro. Līdzekļi piesaistīti no Eiropas fondiem. Par šo naudu nomainīts jumts, iekšējie inženieri tīkli, izveidota autonoma apkuras sistēma. Tuvākajā laikā vēl plānots labiekārtot apkārtni, kā arī iegādāties ģeneratoru vienmērīgas elektroapgādes nodrošināšanai. Lauri Jansone, Rēnis Žagariņš, RTV.